Re, viss ēters ir te! Un barikādes šonadēļ atceramies ne tikai Rīgā, jo uz tām brauca cilvēki no visas Latvijas. Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centra darbinieki izveidojuši digitālu izlaušanās spēles skolēniem par barikāžu noris Rīgā un Kuldīgā. Tā vietējās skolās radījusi necerētu lielu atsaucību, un īsā laikā viss nedēļas grafiks bijis aizpildīts. Čau visiem! Mani sauc Daniela un šobrīd strādāju Kuldīgas jauniešu mājā. Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centra jaunatnes darbiniecē Danielē Reimenei šai reizē digitālajā izlaušanās spēlē par barikāžu laiku pretim ir Kuldīgas otrās vidusskolas 9. A klase. Klase ir liela un sadalījusies vairākās komandās. Pavisam ir 5 uzdevumi, kuros atslēga, lai izlaustos no istabas, jāatrod šifrētā burtumīklā, laikrakstu tekstos, saliktās mozaīkās, krustvārdu mīklās un īziņu sarakstēs. Galvenais ir jābūt vērīgam, tad konkrētais fakts par barikāžu kaut arī iepriekš nezināts, pats dodas rokās. Tas arī palīdz iemācīties, manuprāt, piemēram, es pārsāvu vēsturi nesaprotu, tagad es kaut ko akšu varu iemācīties, jo liekas interesanti, patīk. Tas bija ļoti vienojošs un saliedējošs, ļoti patriotisks laiks, kurā tiešām cilvēki satuvinājās un aizstāvēja savu valsti. Ceturtais? Nē. Jā, tas ir redz, ko te... Skatā, re, ko ir otrais, mēs vairākās nedomājām. Vās daudz frontē, re, ko ir? Izlaušanās spēles mērķa auditorija ir skolēni no 7. Līdz 9. Klasē. Kuldīgas otrajā vidusskolā tai atvēlētas vēstures stundas. Skolotāja Ilze Kudeņa priecājas par šādu iespēju, jo šādi tiek uzlabots arī skolēnu digitālās prasmes. Viņa par barikāžu laiku dalās arī ar saviem iespaidiem, jo tolaik bijusi 16-gadīga jauniete un barikāžu noskaņas izjutusi Kuldīgā. Es atceros, ka man tāda vecāka sieviete stāstīja, kas notiek šeit Latvijā, un ka jaunieši jūs nākoši šie mūsu cilvēki, jaunieši, kas varēsiet tad turpināt Latvijas nākotni. Tā nu tad iznākais arī vēsturmāc turpina. Šāda digitāla izlaušanās spēle ir jaunums, kuru veidot rosinājuši Covid laika klātienes tikšanās ierobežojumi. Spēli izveidojuši Kuldīgas novada bērnu un jauniešu centra jaunatnes darbinieki, bet pirms tam, pērnā gada nogalē, izietas mācības, kā to darīt. Pie šīs spēles izveides strādāts aptuveni 2 nedēļas. Katru dienu praktiski sēdēju, veidoju uzdevumus, meklēju faktus, liku kopā krustvārdu mīklās, rakstīju dažādas ziņas mīklas. Līdz ar to liekas, ka šobrīd par barikādēm es nu jau zinu pilnīgi visu. Tā kā faktu iegūšana ir ļoti svarīgs process, lai to visu izveidotu. Skola atsaucība bijusi necerēta liela un īsā laikā nedēļas grafiks bijis pilns. Kopumā pieteikušās 30 klases no 8 skolām. Mūsu uzrunātie jaunieši atzina, ka nezināmāks fakts bijis tas, ka Kuldīga barikāžu laikā bija otrs strateģiski svarīgākais punkts aiz Rīgas. Ja galvaspilsētā būtu ieņemta televīzija un radio ēka, tad viss bija sagatavots, lai pasaulē par notiekošo Latvijā ziņotu tieši no Kuldīgas. Bet šī izlaušanās spēle arī turpmāk būs kā viena no iespējām, kā jauniešiem izzināt barikāžu laiku. Ieva Benefeldelāns Peršavits, Skrundas televīzija.